Re! Viss ēters ir te! Uz kopīgu Ziemassvētku sadziedāšanos Londonā pirms svētku dienās pulcējušies baltiešu kori. Latviešu, lietuviešu un igauņu dziedātāji priecājas, ka koncerti pagaidām vēl ir atļauti, taču iespējams drīz situācija mainīsies, jo Lielbritānijā strauji pieaug saslimstība ar COVID-19 omikrona variantu. Vairāk stāsta Ilze Kalve. Ukraiņu klubs, kas atrodas tuvu Londonas centram, ir viena no vietām, kur ik pa brīdim labprāt pulcējas baltieši. Lai arī tas nav obligāti, tomēr visi apmeklētāji tika aicināti uzrādīt vakcinācijas statusu vai nesen veiktu Covid testu. Tāpat arī tika lūgts neaizmirst par sejas aizsegiem. Vienmēr esam mēģinājuši reizi nedēļā, otrdienas vakaros, tā tas ir bijis gadiem, veselus 14 gadus. Bet tāpat kā citiem koriem, mums ir bijusi ļoti ilga pauze, vairāk nekā gadu. Amatieru kori it kā nedrīkstēja mēģināt vairāk par sešas personas, vai ne kori, un tas jau nav koris nekāds. Bet muziķu arotbiedrība, Musicians Union, bija atklājusi, ja koris gatavojas profesionālām koncertam, par kuru klausītāji maksā biļetes, par biļetēm, mēs skatāmies profesionāls koris un tā tad drīkstam. Un tā kā mēs, protams, gatavojamies dziesmu svētkiem 23. Gadā, mēs drīkstējām strādāt un mēģināt. Tikai kopš septembra atkal varam mēģināt. Ir tik labi, ka esam atpakaļ. Tā ir kā barība dvēselē, kas pietrūkusi divus gadus. Mums ir arī emocionālā sasaiste. Ir jauki, ka ir apkārt cilvēki, kas tev atbalsta. Netiesā par kļūdām, vienmēr var censties un uzlabot savu sniegumu. Pēc visa kora uzstāšanās sanākušie vienojās kopīgā dziesmā, izpildot klusa nakts, svēta nakts visās trijās valodās. Liels prieks, ka beidzot Ziemassvētku koncerts notika, jo divus gadus nekādu pasākumu nebija. Un arī pēc neatkarības dienas svinībām un Covida saslimstības palielināšanās bija bail, ka varbūt viss nesanāks, bet tomēr kors sanāca un sastāvs bija. Ja koncerts tiktu atcelts, tad neatlikt nekas cits kā samierināties un gaidīt nākamo, bet priecājos, ka netika atcelts, un mēs jau arī esam veikuši piesardzības pasākumus. Pēc koncerta visi tika laipni aicināti nogaršot pašu atnestos gardumus. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.